tā galvenā ideja tajā vienotajā partnerī, vienā struktūrā, kurai tātad valsts deleģē funkcijas, valsts nodod finanšu līdzekļus, valsts prasa atbildību un valsts ar šo partneri arī runā. Nu, tas ir par to, kāpēc un kas ir tas, ko mēs gribam, tas ir tas, ko mēs arī teicām pagājušā gada vasarā, tad, kad mēs aicinājām, un, un man joprojām būtu ļoti gribējies, man ir nedaudz, nu, tā teikt, tāda vilšanās sajūta, ka nozare pati iekšēji nav spējusi vienoties par, par to, kāds būtu tad, nu, šis te modelis, jo, manuprāt, pateikt no augšas, ka būs tā, nu, faktiski tā situācija, kur mēs esam šodien nonākusi, tas nav vienmēr pareizākais risinājums, bet arī gadījumos, kad nozara iekšēji nespēja par kaut ko vienoties vai nespēja atrast kopīgu valodu. Un ir tīpaši redzot to, kas notika beidzamajās nedēļās, kur faktiski, faktiski manā ieskatā, tas ir mans personīgais viedoklis, pat notika tāda šķelšanās, kas, kas man liekas, nav ne laba pārvaldība, ne, ne vispār kaut kāda ētikas principi ir tikuši ievērot tajā, kas notika. Beidzamajās nedēļās, līdz ar ko, protams, šajā brīdī, tad mēs arī pateicām no savas puses, kā mēs to redzam un, un kā mēs attiecīgi arī rīkosimies. Labi, es saprotu, no ministrijas puses tas noteikti ir racionālāk, jo jums vienkārši nu, paliek vieglāk sporta vidi finansēt vai diskutēt ar sporta vidi. No sporta... Gan diskutēt, gan finansēt, gan prasīt atbildību. Par to, jā, bet par atbildību parunāsim no sporta nozars. Ja viņi nespēja vienoties vispār par ietvaru, jums ir pārliecība, ka viņi tagad varēs vienoties par daudz būtiskākiem jautājumiem un ar kopīgu viedokli nākt pie savu partneru izglītības un zinātnes ministrijas? Ne, nu, droši vien, ka viņiem vienkārši citu alternatīvu nebūs un, un konkrēti organizācija, kurai mēs tātad turpmāk deleģēsim šīs te funkcijas, attiecīgi ir, nu, ir noteikta kārtība, kādā tiek pieņemta lēmumi. Iekšai tagad, es saprotu, arī pēc tās 20. Datuma sarunas jau, jau sākās nu, tāda ideju vētra, tas ir iekšēnē jāsaprot, vai kaut kas mainīsies arī, arī konkrētajā organizācijā vai, vai lēmumu pieņemšanas kārtībā, bet, bet mums pavisam noteikti būs vieglāk, un mums arī vieglāk būs izskaidrot, kāpēc, kāpēc ir tā, ka faktiski nevis izskaidrot, kāpēc, bet, bet novērst jebkāda veida situācijas, kādas mēs piedzīvojām nu, līdzinājā periodā, kur viens dara tā, kā viņam gribās darīt, otrs dara tā, kā viņam vajadzētu darīt, un tad vēl, tad vēl viena sportista ir apvainojušies, otra nav vienam ar tādu metodi, ja ir jāiet, jārunā otriem ar citādi. Es domāju, ir ļoti, ļoti normāli, ka tas viss tiek īstenots vienā organizācijā. Viss šīs tas sadales lietas ir kārtības, jāizstrādā kritērija, ir jāpilnveido vienotiem, tiem ir jābūt, un, un es domāju, ka tas ir izdarāms.